Sveiki, mani spēlēšanās biedri. Šoreiz, tā kā es iepriekšējā video jums teicu, nākošajā veidošu no Lego, tagad es veidošu no Lego burtu O, kas būs draugam X, kas kopā sanāks OX vai XO. Tā kā laiks veidot O. Tā kā sākumā būs jāpaņem aplis, un arī man vajadzēs atrast zilus klucīšus, jo viņš ir zils. Var arī Lego darīt tā, kur, ja kaut ko izdara no Lego, var arī no tā paņemt klucīšus. Es jau atradu vienu zilu klucīti, tā ka mums nevajag to zaļo, un pieliksim tieši šeit. Nu tā, jā, un arī, kā es zinu īstajā alfabet lore, O ir viena acs. Tur visi burti saka savus vārdus, un arī viņi pēc tiem izskatās. A izskatās pēc A, un viņš saka tieši A, un, bet īstajā alfabet lore viņš nesaka A, bet gan I. Un tā katru reizi, kur viņš ir, kā piemēram, vārds map nozīmē karte, un tā M, A, Tur es esmu redzējis pilnīgi visu alfabetu lore. Daži mani draugi arī ir redzējuši. Kā es atceros īstajā alfabetu lore, tur beigas bija ļoti skumjas. Tas ir tieši no Mike Salcedito, un arī viņš ir uztaisījis vēl vienu alfabetu lore, tikai citādāku. Visā alfabet lore tur bija lielie burti, bija lielais Z, bet nebija mazā Z, un tur bija skumjas beigas. Tur arī Mike Salcedito uztaisījis arī priecīgas beigas. Man kā pietiks ar šitādiem klucīšiem, bet tā viena problēma, kā novietošu to aci. Jā, man ir ideja. Es paņemšu vienu šito gabaliņu. Paņemšu šito vīzīti. Ielikšu šeit. Izskatās daudz labāk. Bet izskatās tā kā viņš ir mikns. Bet novietot. Tā ir problēma. Domāju, ka varam izdarīt šādi. Jā, tā izskatās ļoti labi. Un tā kā man izdevās izveidot X, O, vai drīzāk OX. Es nezinu, kā tos savienot, bet labāk X, O. Šis bija video par alfabet lore stāstu un arī par šo O. Un tā kā pagaidām jāsaka atā.